Tad, kad man bija kādi 5-6 gadi, tikko parādījās pirmie spēļu kompjuteri. Es domāju, ka daudz atcerās tos momentus, vai jūsu bērniem, kad viņi parādījās, vai mums pašiem, kad viņi parādījās. Un vispār tā bija ļoti interesanta lieta. Teiksim, šodien spēles, tas ir kaut kas cits, bet tajā laikā spēļu kompjuters, tas bija baigais dārgums. Nu, ja tev bija spēļu kompjuters, tad visi bērni gribēja pie tevs būt, ja? Un es atceros, ka man uzdāvināja pirmo spēļu kompjuteru. Tajā laikā tas bija ļoti interesanti. Bija, es nezinu, kāpēc, bet tajā laikā visam bija ļoti īsi vārdi, visam, ko ražoja. Un tāpēc bija tā, bija televizors, nu tāds ar koka kārkās vēl tāds, ja? Ziniet, tagad ir modernie televizori ar izliektu ekrānu, ja? Tie paši jaunāki. Tas nav nekas jauns. Jau tajā laikā man bija televizors ar izliektu kinoskopu, ja? Tā, tas nav nekas jauns, tas viss ir pieredzēts. Nu, un jā, koka kaste, ja, tāda milzīga. Un tad bija tā, bija televizors, un tad cik bija īsi vada visam, tad bija taburete. Uz taburetes stāvēja kompjuters, un tad pats es sēdēju uz dīvāna, ja, un ja tu aizrāvies spēlēt, tad tu parāvi džojstiku vai pulti, ja, un tas kompjuters atradās uz zemes. Es domāju, daudz to ir piedzīvojuši, ja, cilvēku māja galvā. Slāva tev, kungs! Un es atceros, ka, nu, man bija tā, es dzīvoju 4. Stāvā, un man pretī dzīvoja ģimene, kur bija divi bērni, divi brāļi. Abi bija vecāki par mani. Un, nu, mēs attiecīgi ļoti bieži kopā nācām, visu kaut ko darījām, un tad, kad parādījās kompjuters, protams, spēlējām kompjuteru kopā, ja. Kāpēc es to visu stāstu? Tāpēc, ka tur bija tāda spēle, kur varēja spēlēt viens pret otru. Kaušanās spēle. Mācītājs stāsta par kaušanās spēle kompjuterā, ja. Tur bija spēle, kurā viens pret otru kāpas. Un tajā spēlē bija zināmas kombinācijas, ja tu uzspiedi slepenās kombinācijas. Un ja tu uzspiedi pareizi slepeno kombināciju, tad pēkšņi notika kaut kas tāds, pret ko otrs neko nevarēja padarīt, un tu vinēji. Ja? Un tāpēc mēs nezinājām šīs kombinācijas, bet mēs spiedām uz dulo, ko vienmēr saspies, cerībā, ka kaut kas notiks. Un reizēm notika, un reizēm nenotika. Ja? Un tad pēkšņi vienu dienu sanāca tāda situācija, kā es saku, man pretī dzīvoja divi brāļi, abi vecāki un mani. Vecākais brālis, viņš bija 6 gadu vecāks par mani. Un pēkšņi mēs neko nevaram viņam padarīt. Viņam visu laiku sanāk slepenās kombinācijas. Viena pēc otras, viena sarežģītāk par otru, un mēs nesaprotam, kas notiek. Un pēc tam atklājās, ka viņš pa barbu naudu, un pēkšņi viņi, protams, iegādājies šitik biezu, šitik lielu grāmatu ar slepenajām kombinācijām. Un viņam neko nevar izdarīt vairāk. Redz, mēs taču minām tikai, a viņš dara to, ko zina. Tad lūk, ko es tagad gribu pateikt, tāds viņai draugs. Dzīvē, ja tu nezini, pāriesim no datoriem, pāriesim atpakaļ uz Dieva valstības likumiem, ja? Redz, kas ir? Tu vari dzīvē spaidīt podziņus uz dulo. Un varbūt tev kādreiz kaut kas sanāk. Pastāv iespēja, ka tev kādreiz kaut kas sanāk. Bet pat tad, kad tev sanāk, ja tu nezini un neizproti principu un likumu, tu nevari atkārtot. Tava dzīve balstās uz cerību, a varbūt sanāks vēlreiz. Ja? Bet tajā mirklī, kad tu zini Dieva valstības likumus, tev ir milzīga privilēģija, tāpat kā Dārnim bija, kad viņam bija šī grāmata. Tev ir milzīga privilēģija, jo tu vairs nebalsties uz varbūtībām. Tu precīzi zini, ko darīt, kā darīt. Un tev tas sanāks vienmēr, amen? Tāpēc, ka tās nav nejaušības, tie ir likumi. Tie ir likumi, kuri strādās vienmēr. Strādās katram, kurš viņus pielietos.